Lidojums no Rīgas uz Bergamo aizņem gandrīz 3 stundas un norit veiksmīgi. Nelielas turbulences pa ceļam ir normāla lieta, pie tam vēl jēs virs kalniem. Nosēžoties lidmašīna nedaudz papurina, bet nekas traks. Sagādājam sev mašīnu vienā no lidostas nomas punktiem un dodamies uz kalniem. Pirmo ceļu posmu braucam pa maks ceļiem, jo tā vienkārši ir ātrāk. Un šobrīd mums tieši to arī vajag, jo ar nomas mašīnu saganīšanu esam mazliet atvirzījušies no saviem plāniem. Vairs nekur nevaram atļauties aizkavēties. Mūsu mērķis ir tas danas pārēji, no kurienes veiksim nelielu pārgājienu uz savu naktsmītu. Varētu uzskatīt, ka šī pārēja sāks no San Colombo ciem, kas atrodas 900 metrus virs jūras līmeņa, un 17 km garumā pakāpjas pa 1200 metriem, līdz sasniedz Dazdanas pārēju. Zināms, ka šovakar gaidāms draņķīgs laiks un naktī iespējams vētra. Un, ja godīgi, tad sliktajam laikam jau bija jāsākas, bet brīnumainā kārtā un mums par laimi tas ir aizkavējies. Brauciens līdz aptuveni 1700 metriem ir vēl apstākļos, kurā var saskatīt apkārtnes ainavas. Bet jo augstāk kāpjam, jo ir nojaušams, ka drīz labākajā gadījumā varēsim saskatīt labi ja savu degunu galu. Un tā arī notiek. Tuvāk pārējai redzamība ar vienu vairāk pasliktinās. Labā ziņa, ka šobrīd vēl nav sācies lietus. Sākam no Dazdanas pārējas, kas atrodas 2086 metru augstumā. Mums jāiet pa kalnu korēm, lai sasniegtu savu galamērķi. Kā pirmais Dazdanas kalns, un tad virkne ar Kolumbina virsotnēm. Secīgi, pirmais Prima, otrais Sekonda, un tad pats Kolumbina kalns, un tad kāpiens lejā uz Giovanni Gracini kalnu mājiņu. Pats maršruts nav garš aptuveni 3 km, kas normāli aizņemt aptuveni stundu vai pusotru. Šoreiz lielākā jautājuma zīme ir uz laika apstākļiem. Pirmā diena, dodamies kalnos. Mēs ar lielām cerībām, ka neuznāks lietus. Vai tā tiešām būs? Nezinu. Kā jūtamies? Normāli. Būs dzīvotājs? Pagaidām, jā. Nu, Katrīna? Jā. Patīkams tās vietas, kur tiek noķerts aizvējuši, bet tādas nav nemaz tik daudz. Labā lieta, ka no ielejas pūš salīdzinoši silti vēji. Ja tā nebūtu, mums klātos krietni vien grūtāk. Pūkstens ir jau gan 3 kaut gadi. Pus 8. Vakarā. Nu, mums vēl ir kaut kāds gabaliņš vēdnā. Mums īsimā bija paveicies. Sākumā tas solīja, ka būs kaut kāda 50 lietas. Mēteļš gan mēs uzvilkām, bet viss pārējais ir tā. Ļoti labi. Izmirkuši vēl nesam. Šobrīd varu viegli nopūsties, jo esmu sagatavojis bezsaistes kartes pat visiem īsākajiem maršrutiem un objektiem. Un jāsaka godīgi, bez tās mēs šajos laika apstākļos visdrīzāk būtu nomaldījušies. Un zinot, ka kalniem tuvojas vētra, tas varētu beigties diezgan bēdīgi. Pēc aptuveni pusotras stundas būs tumšs, un nav laiks maldīties pa kalniem, jātrāp ar pirmo šāvienu. Un labi, ka neaizpūta. Un labi, ka paņēmām vīnu līdzi, vai ne? Jā, stikla tar. Jā. Jā, lai vieglāk vis, ko nesmēt. Viss vieglāk. Vēl labāk, ka atradās kurķiviķis. Rīts sagaidīts. Aizvadītā nakts bija kā Elis uguņos. Vētra bija tik spēcīga, ka likās aizraus kalnu būdai jumtu pa gaisu. Pat nevar iedomāties, kas būtu noticis, ja kādu iemeslu dēļ mums būtu ienācis prātā nakti pavadīt teltī. Visdrīzāk, ka ceļojums būtu beidzies īstenībā nesācies. Bet rīts ir kluss un mierīgs. Beidzot var redzēt visu to, ko vakar nebija iespējams redzēt dēļ biezās miglas. Ar mums kalnu mājā palika arī divi aitu gan, kas savu ganāmpulku bija noparkojuši aizvējā netālu no namiņa. Šī diena solās būs daudz labāk. Pie tam redzēsim visu, ko nevarējām redzēt vakar. Viss. Izejam. Ah.
Rīta saules apspīdēt mēs dodamies atpakaļ ceļā uz mašīnu. Noskaņojums daudz labāks, lai gan apkārtnē joprojām dzirdam pērkonu dārdi un virs ielējām sagūzmējušies lietus mākoņi, šķiet mēs tiksim līdz mašīnai sausi. Atpakaļ ceļš uz mašīnu tieši tāds pats kā šurp, izmaiņas tikai laika apstākļos un apkārtnes redzamībā. Ir 7 no rīta. Esam izgājuši. Šodien izskatās, ka būs daudz, daudz labāks laiks. Jo vēl naktī bija vienkārši tāds bāzēns. Mums bija bail pat tajā mājiņā gulēt. Mēs šodien ejam tieši pa to pašu ceļu kā vakar. Un izsās, ka tur, ka tur mēs vismaz redzēsim visu, ko mēs vakar neredzējām. Atpakaļ ceļš ir daudz nesteidzīgāks un baudāmāks. Redzam visu un uz visām pusēm. Ainavi ļoti zaļi. Tāda kā ganība paradīze. Parasti jau cilvēkiem pasakot, ka dodies uz Itālijas Alpiem, visdrīzāk, ka pirmā doma ir, skaidrs Dolomīti. Taču nē, Alpi te ir dažādi. Tie iedalās daudz mazās grupās. Austrumu Alpos vien no Milānas līdz Vīnei kalni iedalās aptuveni 70 reģionos. Konkrēti šobrīd atrodamies Adamello Presanella reģionā. Šajā kalna reģionā augstākās virsotnes ir aptuveni 3500 metru augstumā, bet mēs uz tādiem augstumiem nepretendējam. Mūs vismaz šobrīd pietiek ar 2000 līdz 2500 augstuma metriem. Mēs atkal dodamies pa kalnu korēm. Tikai šodien nedaudz biežāk piestājam. Paskatamies apkārt, uzņemam bildes, un tā kā ejam pa pašām kalnu smailēm, mēs dabijam skatu pa visiem 360 grādiem. Varam apskatīt visas debes puses. Vēl neesam pieraduši pie augstuma, tāpēc ar nelielu aizdus lēnām klendarējām pa zālāji apaugušajiem kalniem. Vējš vēl pēc inerces iet iepakaļ jau projām aizgājušajai vētrai. Tikai šorīt vējš salīdzinot ar vakar ir daudz dzestrāks. Bet tas nemaina mūsu prieku par to, ko šodien iespējams redzēt. Ceļš atpakaļ uz mašīnu pat aizņem vairāk laikā vakardienas ceļš uz kalnu namiņu. Tas tāpēc, ka bieži piestājam un vienkārši skatāmies ainavā. No šīm kalnu galotnēm saskatāms mūsu nākošais apskatas objekts. Gatīgi, kā jūtas? Forši. Viņš piekusa, bet forši. Tur lejā mūsu mašīna. Jē. Yeah. Atpakaļ pie savas mašīnas. Jēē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 ē
Kā jau minēju, nākošais apskats objekts ir tepat netālu, jau ar acīm saskatāms. Bijusī NATO bāze, kas šobrīd vairs nestrādā te 20 gadus. Dassault de Gaulle. Ceļš līdz bāzei ainavisks, braucam aptuveni 2000 metru augstumā un šajā augstumā skatam netraucē vairs nekas. Šeit tie varētu būt tikai mākoņi, bet šorīt laika apstākļi mūs ir palutinājuši. Vētra gan ir atstājusi savas pēdas arī šeit. Uz ceļa no klinša nogāzēm ir nodrupuši akmeņi. Tie visi bija maza izmēra, bet pietiekami liela, lai pārsistu riepas. Kā arī nav jau garantija, ka kāds akmens no nogāzes nenovelsies tieši tajā brīdī, kad braucam tām garām. Bijušais NATO sakara objekts, kas funkcionēja no 1968. līdz 95. Gadam, šobrīd pamests, bet skaitās privātīpašums.
Vadoties pēc atsauksmēm, neviens te brēku neceļ, jo objekts tiek apmeklēts. Augstā kara laika apstākļos uz Dosso de Gal tika uzbūvēta stacija, kas aprīkota ar iespaidīgām mozaīkai līdzīgām aptuveni 30 metrus augstām antenām, kas spēja pārraidīt un saņemt informāciju un spēja veikt radara funkcijas. Tā bija daļa no joslas, kurā bija 49 stacijas, kas atradās 300 km attālumā viena no otras, un strukturēts tā, lai uzturētu savstarpēju radio tīklu. Tīkls garantēja NATO iespēju šifrēt sakars un datus reāllaikā, bet līdz ar satelīta iekārtas strauju attīstību šāda veida bāzes vienkārši morāli novecoja. Dazdanas pārēji. Konkrēt šī sekcija ir aptuveni 10 km gara. Augstums saglabājas lielāko ties 2000 metru augstumā. Šī ir pirmā nopietnā kalnu pārēja, ko veiksim ar mašīnu. Arī apkārtējās virsotnes nesniedz diži augstākā 200 metru virs ceļa. Šeit skati jāvērš nevis uz augšu, bet uz leju. Un galvenokārt uz ceļu. Jācer, ka braukšanas apstākļus neapgrūtinās vai neapturēs iepriekšējās nakts vētra, jo daļa no pārējas ir grants seguma. Šie kalnu pārēji nav no populārākajām Itālijā, un tam ir vairāki iemesli. Pirmkārt, pie normāliem apstākļiem uz visām pusēm var tikt vienkārši nebraucot šo pārēju. Ceļš kalpo galvenokārt vietējiem, dažām slēpošanas trasēm un zvejas dīķiem. Otrkārt, šī vieta nav no populārākajām vietām starp turistiem. Tuvākajā apkārtnē ir daudz vietas, ko apskatīt, kas pēc kaut kādas subjektīvas mērauklis varētu būt interesantāks. To starpā varētu būt tāda Mello parks vai turpat esošās Brentas grupas kalni. Protams, Itālijas Alpos nav neviens nostūrs, kur nebūtu turisti, bet viss ir salīdzinoši. Treškārt, pie kaut kādas mērauklis šis skaitās bīstams kalnu ceļš. Tas, protams, pēc Eiropas standartiem, bet tomēr. Un tieši savu grants sekciju dēļ. Tas ir šaurs un atļautais ātrums lielākoties šeit ir 20 km stundā. Arī mums braucot šīs vietas nevisur iztikām bez sarežģījumiem. Nakts vētra radījusi neliels akmiņu noslīdējums, kas ceļu sašaurina vēl vairāk. Daudz izskalot grāvīšu pār ceļam lika piedomāt par braukšanas kultūru. Esam tomēr nomas mašīnā. Par retam, bet nāks izkāpt no mašīnas, lai novāk kādu palielāku akmeni, kas neļauj apbraukt to pa nevienu no pusēm. Un satikšanās ar citu mašīnu šajās grants sekcijās vietās, kur stāvums lielāks, varētu būt nedaudz nervu skutinoši. Ir pietiekam agrs rīts un satiksmes šeit praktiski nav. Pretī brauc tikai divas mašīnas. Viena samainīšanās bija mazliet nervu skutinoši, bet viss beidzās labi. Izbraucams ceļ, kas mūs aizvedīs uz Valle d'Orcio ciematiņu, tālāk uz Bagolino un mērci nonāk Čiesa ielajā, kur paredzēt vairāk ūdenskrituma apmeklējumu. Ceļš šoreiz asfaltāts, bet ļoti šaurs. Samainīties ar pretī braucošām mašīnām šeit ir izaicinājums. Starp ceļa paplašinājumiem atstatumi ir liela, bet tā kā šajā augstumā koki praktiski nav, tad pretīm braucošās mašīnas ir redzams jau pa labu gabalu. Un vietējiem šīs samainīšanās ir tāda kā sēmušku graušana. Ja sarežģītās vietās tev pašam bail kustēties, tad ļauj to darīt vietējiem. Tas nav iespējams visur, bet daudzviet vien atliek brīnīties, kā itāļi acis nepamirkšņot jau ir tikuši tev garām. No 1600 metriem atkal uzceļamies līdz 1950. Ļoti skaists ceļš. Diemžēl man kā šoferim šis prieks vērot apkārtni ļoti nosacīts. Taču nekautrējamies brīžiem apstāties apskatīt apkārtni. Sliktākajā gadījumā, ja neviens netraucē, samazināt ātrumu, lai visu var apskatīt. Ceļš sāk iet leju un braukšanas augstumā sāk parādīties koki. Vietām uz ceļiem skats, ka būtu kāds izklājis zaļu skuju paklāju. Tas no vakardienas vētras. Uz ceļa mētājas koku nolausti zari. Pats ceļš paliek platāks, laižamies arvien zemāk un zemāk, un drīz jau būsim pašā ielejas apakšā. Diemžēl šim plānam pa šo ceļu tik līdz Bagolino nav lēns piepildīties, jo vētra pār ceļam nogāz uz koku. Mums jāmēro viss ceļš atpakaļ ieskaitot bīstamo Dazdanas posmu un jālaižas lejā no manivas pārējas uz Bagolino. Diena ir diezgan pilna ar plāniem, un šī mūsu nokritušā koka epopeja maksā mums papildus pusotru stundu. Bet kā ir, tā ir. Ja vēl būtu redzējuši kaut kādas pazīmes, ka kāds to koku grasās novākt, būtu gaidījuši. Tagad neko. Braucam atpakaļ un laidīsimies lejā no manivas pārējas. Protams, ka pārlaimīgi par šādu notikumu nebijām, bet arī saprotam, ka nekam un nekur neesam piesiet. Paši varam izvēlēties, ko no plāniem varam un ko nevaram izpildīt. Skaidrs, ka šodien pilnīgi visu nepaspēsim, bet mēģināsim, cik varēsim. Tagad dodamies uz pirmo mūsu šodienas objektu – Ampalus ūdenskritumu.
Ampalas ūdenskritums. 12 metrus augsts ūdenskritums, kurš kā ceļvežos rakstot esot viens no visvairāk fotografētajiem ūdenskritumiem Itālijā. Tam varētu būt loģisks izskaidrojums. Šis objekts atrodas burtiski ceļa malā. Izkāp no mašīnas un pēc 50 metriem esi klāt. Tas gan nemazina tā burvību. Ampalas ūdenskritumu dodamies uz Fontana Santa. Vēl viens ūdenskritums, kuram var burtiski piebraukt klāt. Un tikai 15 minūšu brauciena attālumā no Ampalas. Navigācija kā vienmēr izvēlas nevis vieglākos, bet interesantākos maršrutus šī vārda visās iespējamās šķautnēs. Ielas tāds, ka knap mašīna liena cauri, bet skaitās divvirziena iela. Nepavelk lielai daļai itāļu mašīnu ir apskrāpēts viss malas. Šādās ielās bez starpgadījumiem iztikt grūti. Mazjaudīgs, bet iespaidīgi augstuma ūdenskritums. Kopējais augstums sasniedz 110 metrus. Taču lielākais kritums ir 80 metru augsts, kas labi redzams ūdenskrituma apmeklētājiem. Ir vēl viena 30 metru augsta kaskāda ūdenskrituma augšgalā, kas no lejas nav redzama. Pavasaros, kad kalnos kūst sniegu, šeit noteikti ir vēl iespaidīgāk. Dodamies tālāk uz Leno ūdenskritumu. Kā jau ierasts, mūsu navigācija atkal sāk mūs vest nevis pa labāk izbraucamiem ceļiem, bet pa īsākajiem maršrutiem. Ir sevišķi jāuzmanās pilsētās, kur cauri iet serpentīnu ceļš, tad neskapēc tehnoloģijas izdomā, ka šie visi serpentīnu līkumi ir nogriežami pa taisnots ar mazām šaurām Itālijai raksturīgajām ieliņām. Sākam jau piešauties pie šīm īpatnībām, bet šad tad tomēr sanāk iekrist atkārtoti. Simtu 50 metrus augsts ūdenskritums ar lielu ūdens jaudu, kur dabūt kaut kādos kadros ir gandrīz neiespējami. No apskates tiltiņa, kas ir tieši pretī ūdenskritumam, grūti ir to apskatīt. Jo pat vasaras laikā no krītošā un augstā kalna ūdens nāk dzestras svēži, kas nes līdz savu mazu un nepārtrauktu pilienu mākoni. Pat dzīvē šeit viss izskatās kā palielinātos kadros, bet lai tos notvert, nāks rāpties kaut kur no sānu un pakmeņiem. Nav pat jēga censties šo aprakstīt vārdiem. Viena no vietām, kas jāredz savām acīm. Braucam uz nākošo, no jau 4. Ūdenskritumu šodien. Un atšķirībā no pirmajiem trim uz šo ūdenskritumu kāds gabaliņš būs jāpaiet kājām. Jāpiebilst, ka ceļš nav pārliek grūts, sākumā gar kalnu strautu, kas karstajā vasaras dienā piedāvā mežā tādu kā dzestrumu. Un jā, ir viens stāvāks kāpums, bet nekas diži vairāk. Te gan uzmanību jāpievērš zīmēm, jo tuvāk ūdenskritumam, jo mazāk saprot, kur jāiet. Jo zīmes tieši uz objektu beigās ir nesaprotamas. Kravatas ūdenskritums. Pat negribas iedziļināties tās parametros, jo tie šķiet mazsvarīgi. Lai gan Leno ūdenskritums ar atrāvienu ir bijis iespaidīgākais, atmosfēras ziņā ar šo laikam nevarēs sacensties neviens. Pēdējās dienas objekts – Amolas ūdenskritums. Kāds laiciņš būs jāpabrauc. Pie tam ir darba dienas beigas un satiksme sāk mazliet iestrēgt. Arī uz šo ūdenskritumu nav jāiet nekāds gaisa gabals.
Un ja būtu vairāk laiks, tad šeit var pavandīties mazliet vairāk, jo te no vairākām ielējām satek kalnu upes. Te iespējams redzēt, kurās ielējās vakar vētra bijusi un kurās ne. Kur nav bijusi, ūdens ir tirkīs zils, kur vētra plosījusies kaļķu un dubļu krāsā. Šķiet, ka šeit varētu būt makšķernieku paradīze. Vismaz, ja es būtu forelis, tad labprāt dzīvot. Bet es nezinu, kā Itālijā iet kopā nacionālie parki un makšķerēšana tajos. Amalas ūdenskritums tek no tās ielejas, kur vakar bijusi vētra. Tā augstums sasniedz 50 metrus, lai gan uz aci liekas, ka uz pusi mazāk. Un nav pārāk labi pāredzams visā augstumā. Šobrīd ūdens jaudi mežonīgi, jo no ielejas gāžās lejā viss, kas vakarnakt nokritis no debesīm. Arī bez visa tā skaitās jaudīgs ūdenskritums, bet šobrīd to var sajust vēl vairāk. Viss dieni galā. Tik cik aizbraukt uz tuvējo kempingu un pārlaist nakti, kurā atkal solas zibeņas, bet nu jau mierīgāk, kā tas bija vakarnakt. Mašīnu atstājam kempinga ārpusē, jo doma jau ap 6:00 no rīta izbraukt uz nākamās dienas pārgājienu. Jāaizguļas kārtīgi, jo rīt jānostaigā tuvu pie 20 km pa kalniem.